Labdien, mani sauc Jānis Leziņš, esmu ārsts neiroķirurgs, un šodien es gribētu pastāstīt par tādu slimību kā hidrocefālija, jeb tautā saukt ūdensgalva. Kas tad tāds īsti ir un kādi ir hidrocefālija veidi un kādas ir ārstēšanas iespējas pie hidrocefālijas? Tātad hidrocefālija, jeb ūdensgalva, lai saprastu, kas tas tāds ir, mums ir jāsaprot daži koncepti svarīgākie. Tātad ir zināms, ka smadzenes, un gan galvas smadzenes, gan muguras smadzenes, peld faktiski smadzeņu šķidrumā, tā saucamais cerebrospinālais šķidrums, jeb likvors. Šis cerebrospinālais šķidrums, jeb likvors, tiek ražots smadzenēs, tā saucamās smadzeņu vēderiņos. Tātad smadzenēs iekšā ir telpas, kas ir pildītas ar šķidrumu, un šajās telpās šis šķidrums arī tiek ražots. Šis šķidrums no šīm telpām iztek ārā un apskalo gan lielās galvas smadzeņu puslodes, gan arī muguras smadzenes. Šis smadzeņu šķidrums uzsūcās tā saucamajās arahnoidālās granulācijas. Nav pat svarīgi, kas tās arahnoidālās granulācijas ir, bet ir svarīgi saprašot konceptu, ka šķidrums tiek ražots no vienas puses un no otras puses viņš uzsūcās. Un šis process ir līdzsvarā. Tiek uzskatīts, ka diennaktī tiek saražots apmēram puslitrs smadzeņu šķidruma un arī puslitrs uzsūcās. Tātad tas process ir nepārtrauktā līdzsvarā, tātad no vienas puses tiek ražots, no otras puses uzsūcās. Hidrocefālija ir situācija, kad tāda vai citāda iemesla dēļ smadzeņu šķidrums sāk uzkrāties un vairs neuzsūcās. Izšķir divus galvenos hidrocefālijas veidus. Ir tā saucamā obstruktīvā hidrocefālija. Tā ir situācija, kad smadzeņu šķidrums uzkrājās smadzeņu vēderiņos tādēļ, ka ir radies kāds mehānisks šķērslis, un viņš no šiem te smadzeņu vēderiņiem, kur viņš tiek ražots, neizkļūst ārā. Un ir tā saucamā komunicējošā hidrocefālija. Tā ir situācija, kad smadzeņu šķidrums tiek ražots, viņš izkļūst no smadzeņu vēderiņiem, bet viņš neuzsūcās. Tātad problēma ir uzsūkšanās, smadzeņu šķidruma uzsūkšanās. Un arī rezultātā tātad no vienas puses ražo, no otras puses neuzsūcās, viņš uzkrājās pa daudz. Tātad abās situācijās ir tā, ka smadzeņu vēderiņos uzkrājas smadzeņu šķidrums un tas izraisa simptomus. Tātad klasiskie hidrocefālijas simptomi ir trīs. Tātad tās ir nestabilitāte staigājot, tātad cilvēkam var kļūt nestabila gaita, viņš jūtas nedroši uz kājām, viņš var nokrist, viņam ir sajūta, ka viņam reibs galva, tātad problēmas pastaigāt. Otra hidrocefālijas pazīme ir urīna nesaturēšana. Tātad cilvēks var pats sev nemanot, populāri izsakoties apčurāties, ja? Tātad pats sev nemanot, pēkšņi ops, es esmu apčurājies, ja? Pēkšņi to neapzināti. Un trešā situācija ir, kad cilvēkam tā saucamā kognitīvā funkcija jeb intelekts pazeminās hidrocefālijas rezultātā. Atkarībā no hidrocefālijas veida, no hidrocefālijas izteiktības pakāpes šie te simptomi var būt ļoti maz attīstīti, knapi pamanāmi. Šie te simptomi var būt ļoti attīstīti un ļoti pamanāmi. Ja, un šie te simptomi var būt dažādos veidos izteikti. Pieņemsim, vienam cilvēkam ir urīna nesaturēšana, bet viņam nav nestabilitātes. Vai citam cilvēkam ir izteikta nestabilitāte, viņam nav kognitīvās funkcijas traucējumi. Un tā tālāk un tā joprojām. Tātad tas hidrocefālija nevienmēr nozīmē, ka pilnīgi visi trīs pats simptomi būs pārstāvēti un ka tie būs smagā stāvokļi. Tie var būt gan vieglā stāvokļi, gan ne visi simptomi var būt pacientam pārstāvēti. Tātad galēji smagos stāvokļos situācijās, tātad tas pacients, hidrocefālijas pacients ir totāls tautas valodā izsakoties dārzenis. Ja? Tātad cilvēks, kas guļ gultā, nav spējīgs dēļ līdzsvaru traucējumiem vispār no gultas izkāpt. Čurā biksēs, dabiski ir urīna nesaturēšana. Un tautas valodā sakot, nesaprot ne rīti, ne vakar. Ja? Tātad ir totāli pazaudēts kognitīvā funkcija. Un šādi pacienti arī man ir bijuši, kurus atved faktiski guloši, kuri
nesaprot vispār neko, kas notiek, nekur viņi atrodas, viņi pilnībā dezorientēti un tā tālāk. Un tad viņiem ir tiek diagnosticēts, ka viņiem ir hidrocefālija. Šādus cilvēkus dažkārt atved no pansionāta, kur kļūdaini viņi tiek interpretēti kā demences pacienti, tad jā, plānprātības pacienti, kas pilnībā zaudējuši prātu, bet īstenībā viņiem ir hidrocefālija. Tad atvedot šādu cilvēku, kuram ir hidrocefālija, un uztaisot viņam smadzeņu šķidrumu šuntēšanas operāciju, sāk notikt brīnumi. Diezgan strauji šis cilvēks sāk, viņa stāvoklis sāk uzlaboties. Viņš pēkšņi sāk sēdēt, pēkšņi sāk skatīties, riņķīs interesēties par dzīvi, pēkšņi kaut kas strauji mainās. Kas tad ir hidrocefālijas ārstēšanas pamatā? Tātad, ja hidrocefālijas pamatā ir tas, ka cilvēkam ir par daudz smadzeņu šķidrums, viņš uzkrājās par daudz tādu vai citādu iemeslu dēļ, tad ārstēšanas būtība dabiski ir šo te smadzeņu šķidrumu lieko novadīt. Un tā ir bieži vien šuntēšanas operācija, kad tā tiek ievadīta caurulītes smadzenēs, un otrs caurulītes gals tiek ievadīts vai nu vēdera domumā vai vēnā, kaut kur šis te liekais smadzeņu šķidrums tiek novadīts. Uz šīs caurulītes ir tā saucamā vārstulīte. Vārstulīte ir vienkārši mehānisms, kurš atverās pie zināmas spiediena un novada lieko šķidrumu nost un aizverās, kad šis te liekais šķidrums ir novadīts. Tātad, lai nav tā, ka smadzeņu šķidrums tiek visu laiku tecināts projām. Ja, viņš tiek tecināts tikai tad, kad viņš ir par daudz. Tad, kad šī hidrocefālija tiek atrisināta, tad pacientam simptomi bieži vien strauji izzūd vai cilvēks kļūst praktiski normāls. Un uztaisot šuntēšanas operācijas, pēc pusgada ierodās, konkrētā gadījumā tā bija sieviete, ierodās plaukstoša, sakopta, dzīvespriecīga, normāla sieviete, kur nespēja pat noticēt, ka tas ir viens un tas pat cilvēks. Tā kā tāda ir pa lielam hidrocefālija. Ir vēl viens tāds atsevišķi hidrocefālijas paveids, ko sauc par normālu spiedienu hidrocefāliju, kas nozīmē, ka cilvēkam ir hidrocefālija, ir hidrocefālijas pazīmes, bet viņam nav galvā palielināts spiediens. Šāda hidrocefālija biežāk ir vecāka gada gājiem cilvēkiem un atšķirās no citām hidrocefālijām tikai un vienīgi ar to, ka šis spiediens galvā ir praktiski normāls vai normāls, bet visādi citādi viņi tiek ārstēti tieši tāpat kā visas pārējās hidrocefālijas ar tādu pašu iespējamu pozitīvu rezultātu. Paldies, ka skatījāties, parakstaties uz šo kanālu, spiediet laiku, komentējiet, uzdodiet savus jautājumus, rakstiet, ja jums ir kaut kādas tēmas, par kurām jūs gribētu, lai tiktu uzfilmēt video, un mēs centīsimies šos te lietas ņemt vērā un iespēju robežās attiecīgi atbildēt. Paldies!